Autoorientēšanās entuziasti nu pat tikušies Casvainē ķepaiņu medībās. Šķietam ierastā braucienā, izmantojot kartes, meklējot kontrolpunktus un tajos pildot uzdevumus, bet šoreiz ne tikai sacensību gars, bet pasākumam arī cēls mērķis. Lielāko daļu no dalības maksas organizatori nolēmuši ziedot Madonas dzīvnieku draugu biedrībai. Tā ir savienotas tādas divas ļoti labas lietas. Viena labā – sports. Kopā būšana, aktivitāte un labais darbs, ko tu vari. Un nav jābūt labo darbu nedēļai, labo darbu daram katru dienu. Un šodien arī svētku diena Karīnai, un es savu vārdu dienu, jā, es ļoti labprāt šādi. Mums pat nebija apspriežams, mēs kā uzzinājām uzreiz, sapratām, mēs brauksim. Meža dzīvnieki parūpējas paši par sevi, viņi sagādā sev pārtiku ziemai, bet ir diemžēl tā, ka māja dzīvnieki to nespēja. Nu labi, protams, nerunājot, ka kaķis noķers to peli, bet ir tā, ka mēs pieradinam un viņi ir pieraduši, ka viņus apgādā ar to pārtiku un beigās viņiem vairs nekā nav un biedrībai ir to nākas tik galā. Es sekoju Facebookā tai lapai Mados dzīvnieku draugiem un es zinu, cik viņiem ir daudz darba un viņi prasa pēc palīdzības. Trase ļāvusi iepazīt visu Casvainas novadu, tostarp mazos lauku ceļus. Finiš dalībniekiem bija jāsasniegt neilgākā pēc 6 stundām, savukārt starp dotiem uzdevumiem, gan radošas un fiziskas aktivitātes, gan āķīgi uzdevumi, krustvārdu mīklas, fotoorientēšanās elementi un, protams, ar dzīvnieku tematiku saistīti pieturpunkti. Šoreiz ir arī ķepumedības, kas nozīmē brauks pa noteiktu maršrutu, meklēs uz koka ķepas nospiedumu un ar to koku 30 metru rādījusā meklēs ciparu kombināciju. Taisjā visu saistībā ar dzīvniekiem. Būs koka balviņas, ar kura būs atspoguļota dzīvnieciņa. Būtiski, ka Madonas dzīvnieku draugi, lai arī saņem nelielu Madonas novada pašvaldības finansējumu, principā balstās uz ziedotāju labvēlību. Tāpēc arī šis ziedojums ļaušot paveikt vairākus darbus. Jāpiebilst, ka biedrība neatsaka palīdzību nevienam nelaimē nonākušam dzīvniekam, tomēr īpaši specializējas darbā ar kaķiem. Viens no ievērojamākajiem darbiem ir programmas Noķer, sterilizē, atlaiž īstenošana, tādējādi ierobežojot ielas kaķu vairošanos. Līdztekus tam arī virkne cita veida palīdzības. Ir jātaisa kaķu mājas pilsētā, kuras ik pa brīdim kāds izdamulē izjauc, kurās dzīvo kaķi, kuras galīgi nevar iejaucēt, teiksim tā, dzimuši uz ielas un auguši uz ielas un, diemžēl, arī paliek uz ielas. Pārtika tiek pirkta, protams, ārstēšana. Ja tas nav mūsu pašu Madonas kaķis, tad arī sterilizācija, kastrācija. Ir meitene, kas vairāk uzņemas tieši smagi slimos gadījumus, nu, kurus arī nevar ārstēt attālināt tikai klātienē. Nu, un tad ir tādas meitenes, kas ņem tieši kaķēnus vairāk vai mazāk piejaucē. Jo ielas mežonīši jau jāsocializē, jo ātrāk, jo labāk. Kā stāsta Undīna Liepiņa, nākotnes plānos, ja ziedojuma apmēri ļautu, biedrība Madonā vēlētos izveidot suņu voljērus, jo, lai arī pilsētā darbojas suņu patversme, tā ir slēgta gan brīvdienās, gan vakaros. Tādējādi nelīdz galam pildot savu funkciju. Voljēri, kamēr patversme būtu slēgta, dotu iespēju suņiem palikt tur, nevis uz ielas. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.